Re, viss ēters ir te! Mēs visi varētu darīt vairāk. Šie ASV aizsardzības ministra Lloyda Austina vārdi raksturo gaisotni pēc šodien ASV gaisa spēku bāzē Ramšteinā notikušajām Ukrainu atbalstošo valstu sarunām. Izskanēja daudzu NATO sabiedroto un partneru paziņojumi par smago ieroču un pretgaisa aizsardzības sistēmu piegādu Ukrainai. To vidū ir ASV, Kanāda, Somija un arī Vācija ar kājnieku kaujas mašīnām. Taču aizvien nav ilgi gaidītā lēmuma par tanku Leopard 2 piegādu Ukrainai no Vācijas. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs gan uzsvēra, ka to visu saliekot kopā tā ir milzīga jaunu kaujas spēju paketu Ukrainai. Un par šīs dienas sarunām Jozes Naglas un Ivo Vejas reportāži no Ramšteinas. Viens aiz otru ASV militārajā gaisa spēku bāzē Ramšteinā, kas atrodas Vācijas rietumos, ierodas pārstāvi no apmēram 50 valstīm. Šī ir Ukrainas aizsardzības kontaktgrupas 8. Sanāksme. Un šoreiz šķiet, ka dalībnieki patiešām ir sasparojušies. Ukrainas prezidents Zelenskis, uzrunājot klātesošos, teica, lūdzu pasteidzieties ar ieročiem, jo teroristi, proti Kremlis, nesnauž. Dāmas un kungi, šis ir izšķirošs brīdis. Krievija pārgrupējas vervē un mēģina apgādāt armiju. Šis nav brīdis, lai samazinātu ātrumu. Ir pienācis laiks rakt dziļāk. Ukraiņu tauta mūs vēro. Kremlis mūs vēro. Vēsture mūs vēro. Tāpēc mēs nepiekāpsimies un nešaubīsimies savā apņēmībā palīdzēt Ukrainai aizstāvēties no Krievijas impēriskās agresijas. ASV paziņojas arī par jaunu militārā atbalstu piešķiršanu Ukrainai 2,5 miljardu dolāru apmērā. ASV jaunais atbalsts ietver pretgaisa aizsardzības spējas, 90 Striker, 8 pretgaisa aizsardzības sistēmas Avenger un daudz kaujas transporta līdzekļus un, protams, arī munīciju. Par jaunas militārās palīdzības sniegšanu ir paziņojuši arī citas valstis. Šorīt Somija paziņoja par rekordlielu palīdzību 400 miljonu eiro vērtībā. Tur būs arī smagā artilērija un munīcija. Arī Zviedrija sūtīs lielu militāro paketi, tostarp artilērijas sistēmu Archer. Un arī Kanāda tikko apsolīs ievērojumu militāro atbalstu. Kanādas jaunākais devums Ukrainas bruņotajiem spēkiem ir 200 bruņumašīnas, ko ražojas Rochelle. Mēs arī esam apsolījuši piegādāt NASAMS sistēmas, ko pieksa no ASV par 400 miljoniem dolāru. Taču vairums valstu ir piesardzīgas un publiski nepaziņo tieši, kāda tehnika un munīcija uz Ukrainu tiks sūtīta. Ir vēl tikai izskatējuši solījumi. Šīm konkrētajiem ekipējumam, šiem ieročiem ir jānonāk Ukrainā. Un tad mēs redzēsim, vai tas ir pietiekami vai nē. Vislielākā intriga šodien sanāksmē bija Vācija. Vācijas kanclers Olaf Scholz šonedēļ tiekoties Davosā ar ASV parlamentāriešiem teica, ka Vācija nesūtīs un neatļaus Leopard tanku pārvietošanu uz Ukrainu, kamēr ASV nepiekritīs sūtīt savus 60 tonu smagos Abrams tankus. Bet ASV nevēlēšanās ir saistīta ar tanku loģistikas un apkopes problēmām, nevis ar bažām, ka tas varētu sāsināt konfliktu. Tāpēc arī žurnālisti šeit ar vislielāko nepacietību gaida, kad ieradīsies jaunais Vācijas aizsardzības ministrs, jo ministra nomaiņa ļaut arī Vācijai ar cieņu iziet no pašas radītās situācijas. Tomēr Vācijas ministrs šo iespēju neizmantoja. Ministra kungs, ja Vācija grib būt uzmanīga, kā jūs teicāt, vai jūsu uzmanīgums nevar novest pie Ukrainas zaudējuma? Nē, mēs pieņemsim savu lēmumu, cik ātri vien iespējams. Un kā jau teicu, mēs atbalstām Ukrainu lielā apjomā un turpināsim to darīt. Polijas premjerministrs jau iepriekš ir apsolījis piegādāt Leopard tankus Ukrainai neatkarīgi no tā, vai Berlīne tam piekrīt vai nē. Šeit Ramšteinā gaisā patiešām virmo steidzamības sajūta. Vēl vairāk tāpēc, ka Ukrainas izlūkdienesti ir brīdinājuši, ka Kremlis gatavoja sākt jaunu lielu ofensīvu, lai ieņemtu Kijevu un arī plāno jaunu mobilizācijas kārtu. Iesauka līdz pat 500 000 cilvēku, pie tam arī šodien Krievija un Baltkrievija sāka kopīgas militārās mācības. Un te lielais jautājums, ko arī žurnālisti daudz uzdod, vai šodien te apsolītais tiks piegādāts Ukrainai pietiekami ātri, jo izrādās, ka dažām valstīm šeit apsolītais vēl ir jānopērk vai jāsaražo. Ilze Nagla, Ivo Veis, Latvijas televīzija no Ramšteinas, Vācijā.